Latvijas uzņēmumi var. Šodien vairāki desmit uzņēmēji parādīja savas tehnoloģijas un produktus valsts dienestiem cerībā, ka viņus ievēros un iespējams izveidosies sadarbība. Piedāvājumā ir gan dažādas programmatūras, kas var atvieglot darbu, gan Latvijā ražota šaujamieroču munīcija. Un plašāk Dāvids Freidenfelds. Šie ir jau esošie vai potenciālie Latvijas dienestu partneri. Viņi piedāvā dažādus veidus, kā uzlabot iekšējo dienestu darbu. Savus piedāvājumus viņi prezentē iekšlietu ministrijas telpās, bet interesi ir gan valsts policijai, gan robežsardzei un arī citiem drošības dienestiem. Ministrijas valsts sekretārs norāda, ka vislielākā interese ir par uzņēmumiem, kas varētu uzlabot un papildināt jau esošās sistēmas, piemēram, uz robežas. Lūkojamies uz šo te pievienoto vērtību, proti uz šo te mākslīgo intelektu, uz, protams, tiem produktiem, tiem, kas spēj mācīties un rezultātā atslogot dienestu darbu. Un iespējams ar to varēs palīdzēt šīs uzņēmums. Viņi veido programmatūras, kas iemāca mākslīgajam intelektam atpazīt nepieciešamo no parastas videokameras. Var fiksēt gan cik daudz kravas auto šķērso kameru, gan arī daudz smalkākas lietas. Nosaka, vai cilvēkiem objektā ir uzvilkta drošības veste un ķiveri. Tas vairāk ir interesanti celtniecības organizācijām. Klienti ir dažādi. Ir, piemēram, pašvaldības. Vairāk Latvijas uzņēmumi jau savu vārdu pierādījuši ārpus Latvijas, to starp vīri, kuri izveidoja videospēli. To apmācībās aktīvi izmanto ASV armija. Lai vingrinātos, kā glābt cilvēku dzīvības. Mēs sākām un šobrīd jau lieto ASV armija, un tagad arī Latvijas armija. Kopā ar Igauņu un Vācu armiju ievieš mūsu risinājumu. Ir arī tādi produkti, kurus gribētos, bet pagaidām nav līdzekļu. Piemēram, šīs Bolderājā ražotās motorlaivas. Tādas pērni nopirka Lietuvas robežsardze. Izrādās, ka pie mums ir arī šaujam munīcijas ražotnes un pat vairākas. Lielajos munīcijas iepirkumos izkonkrēt ārzemnieku zemās cenas izdodas reti, bet kad nepieciešama specifiska munīcija specvienībām, pasūtījumi ir. Mūsu produkcija viņi ir pa dārgu. Jo likumdošana paredz, ka nopērk vislētāku produktu. Šo kaujas munīciju ražo Kalnciemā, bet cits uzņēmums šādu ādažos. Tā nebūs munīcija, ko patrulējošs policists nesā sev līdzi. Tās būs pamatā specvienības, kuras jau iet ar konkrētu uzdevumu. Ekspansīvā dzelzs sloda pie trāpījuma atverās, līdz ar to tas ir ieejas caurumu izmērs, pēc tam fragmentējās iet dziļumā ar pamatķermeni, plus vēl ir seši ievainojumi kanāli ar šķēmi. Vairākums gan norāda, ka uzņēmējdarbība nebūtu iespējama, ja produktus nepiedāvātu ārzemēs. Vairākumam lielie klienti ir ārpus Latvijas, un cīņa par zemāko cenu vietējos konkursos ir sīva. Dāvids Frenefelds, Zigurds Eicāns, Latvijas televīzija.